Sveicināti Talsu televīzijas skatītāji! Ir klāta piekdiena, un šodienas raidījumā dzirdēsiet un redzēsiet. Talsos uzņēmēji diskutē par nākotnes iespējām, bet citi interesenti tver gaisā idejas savam nākotnes biznesam. Lai gan Tiņģeres pilī vairs neskan bērnu čalas, vietējie spītīgi cenšas ēkā saglabāt dzīvību. Miljonāru ģimene ir sajūsmā par Talsu organizācijās redzēto un sola papildus materiālo atbalstu. Talsu novada lielākā skola, gatavojas jubilejas svinībā. Optimistiem šķiet, ka Talsu tautas nama lielā zāle šodien bija puspilna. Pesimistiem, ka pustukša. Realitātē uzņēmējdarbības diskusijas organizētāji tiešām bija cerējuši, ka atsauksies vairāk cilvēku, kas tieši krīzes laikā ir gatavi mainīt savu domāšanu. Iesaistīties uzņēmējdarbībā nozīmē uzņemties atbildību par savu nākotni. Tā uzskata pieaugušo izglītības centrs, tāpēc viņuprāt šis ir īstais laiks diskusijai par biznesa uzsākšanu, likumdošanu, banku atbalstu un dažādiem struktūru fondiem. Padomju gados mēs esam vienkārši mācīti domāt tādā veidā, ka mēs izpildām to, ko mums tā kā liek, jā. Mēs neesam pieraduši radoši domāt. Tomēr cerēto interesi pasākums neguva un uzaicinātojas ekspertos klausījās pustukša zāle. Cilvēkiem vienkārši negribas iesaistīties, ja? Ka tāda neticība sev, saviem spēkiem. Šāda diskusija tieši šobrīd bija nepieciešama? Noteikti, jo tuvojās nākamais plānošanas periods. Un tagad vajadzētu par to runāt visvairāk, jo tad, kad iesākas šis plānošanas periods, tad jau viss ir nolēmts. Uzņēmēja Inga Dižā uzskata, ka uz šādām diskusijām parasti ierodas aktīvi cilvēki, tādi, kam kaut kas sāp, vai viņiem šķiet, ka lietas tiek darītas nepareizi. Kas jums šobrīd sāp? Nu, gribas jau, lai sakārtojas ātrāk un kārtīgāk un pareizāk. Uzņēmēja pati diskusijā pacēla jautājumu par pieaugušo izglītības centra vienveidīgo piedāvājumu. Tas, piemēram, rada neskaitāmas grāmatvežus, kas pēc kursiem dempingo cenas, ar kurām profesionāli grāmatveži sacensties nevar. Tomēr šādas diskusijas nav ceļš uz atrisinājumu. Mēs diskusijās tikai uzzinām vispārējo, kas notiek apkārt un vispār. Risinājumi no diskusijām, diemžēl, nekad nenotiek, ir jāiesniedz priekšlikums valdībai likumprojektu izstrādē. Pasākumā piedalījās ne tikai biznesa un ministrija cilvēki, bet idejas un iedvesmu meklēja arī jaunieši, bezdarbnieki, skolotāji un citi interesenti. Idejas ir dažas. Ir tā problēma, ka nav to līdzekļu. Nu, tagad es tā, vismaz es tagad zinu, ko arī piedāvā bankas. Ka uzņēmums var sākt veidot no lata, ka nav vajadzīgs liels finansējums tam. Pieaugušo izglītības centrs cer šādu diskusiju atkārtot jau nākamajā pavasarī, lai salīdzinātu, kā situācija mainījusies. Sanita Liepiņa, Kaspars Zvirgstiņš, Talsu televīzija. Apritējis jau gads, kopš Tiņģeres pilī vairs nenotiek mācības. Kamēr bērni mēro ceļu uz skolu Dundagā vai Valdemārpilī, vietējie spītīgi cenšas pils ēkā saglabāt dzīvību. Patreiz ēkā atrodas pagasta pārvalde, pasts, bibliotēka, saietnams un kapela. Telpas ir izremontētas gaišas, bet tomēr vietējie izjūt nostaļģību pēc tiem laikiem, kad šeit vēl bija mācība iestāde. Es pats biju skolotāja šī skolā. Jā, man šķiet, ka nu, tā daļa burvības ir zudusi. Bet tas, ka šeit ir pagasts biblioteka, arī bazniciņa, kapeliņa mums un kultūras centrs, nu, tas tomēr saglabā. Arī to vidi. Tiņģerē nekāda ražošanas uzņēmuma nav, tādēļ ļoti liela daļa iedzīvotāju uz darbu dodas ārpus pagasta robežām. Daudz arī izbraukuši ir uz ārzemēm, arī ārzemēs strādā, un, jo Tiņģerē uz vietas darba vieta tikpat kā nav, tikai ir, kas saka, viena darba vieta ir bibliotekā, viena saietnamā, pārvalde ir. Neskaidot man, trīs cilvēki strādā. Daudz vietējie, kuri ir palikuši tepat Tiņģerē, nodarbojas ar lauksaimniecību savās zemnieku saimniecībās, bet pārējiem nākas meklēt citas alternatīvas. Ja doma, kur ko darīt, vai nu braukt prom no Tiņģeres, vai palikt, piedāvājums man jau ir, bet nu. Vai daudz ir tādi cilvēki, kas ir aizbraukuši prom strādāt kaut ko? Jā. Un kur pārsvarā, uz ārzemēm vai tāpat Latvijā? Ārzemēm, pa Rīgu, pa to pusi. Vietējie ir dažādi. Ir tādi, kas saka, ka te nekāda attīstība nenotiek, bet ir arī tādi, kas ir optimismu pilni un ar cerību skatās nākotnē. Vita apgalvo, lai vai kā, tomēr daļa tiņģernieku cenšas savu tēvu mājas neaizmirst. Liela daļa neatgriežas pilnībā.
bet brīvdienās viņi ir šeit, viņi ir ciemojās pie savām ģimenēm, bet mums ir arī jaunās ģimenes, kas paliek dzīvot šeit. Tā kā, ja pagastā kopumā notiks kaut kāda attīstība, es domāju, ka tad arī ir iespēja atgriezt jaunos. Cilvēki šeit ir atsaucīgi un cenšas būt aktīvi. Darbojas amatieru teātris, rokdarbu pulciņš un ir sieviešu ansamblis. Nesen bija sporta spēles un nākotnē ir doma organizēt pat tiņģeres dienu. Es ceru, ka tur nekāds nostūrs neveidosies. Optimismu vajag saglabāt. Rokdarbs strādā, dziedāt. Tiņģerē mīt čakli un darboties griboši cilvēki, kuri apzinās savu pagasta trūkumus, bet prot arī novērtēt ikdienas burvību. Dace Mieriņa, Kaspar Zvirzdeņš, Talsu televīzija. Par spīti krīzei mecenātisms Latvijā ir dzīvs. Tā nu pat Talsos bija ieradusies Tetereo fondu dibinātāja, lai parakstītu jaunu līgumu par finansējumu piešķiršanu. Kāpēc tieši Talsos? Izrādās, esam vienu no aktīvākajiem projektu realizētājiem un miljonāri pati savām acīm vēlējās redzēt oriģinālās idejas dabā. Viss sākās ar atbalstu Rundāles pils kāpnēm, līdz labdarība kļuva lipīga un pavasarī tapa Borisa un Ināras Tetereu fonds. Ģimeņu un bērnu attīstības centrs Talsos ir tikai viens no daudziem, kam mecenātu atbalsts ļāvis īstenot oriģinālas idejas. Kad mamma gaida bebīte, tad viņa nāk uz šeit. Tātad no brīža, kā bērniņš dzīvo vēderā, viņi jau šeit pie mums mācās. Apņemšanās un griba mums ir liela, bet vēl īsti neprotam darboties, tā dzīst Ināra Tetereva. Šādā braucienā apskatīt, kur paliek ģimenes ieguldītā nauda, mecenāte devusies pirmo reizi. Negaidīju, kad cilvēki ir tik ļoti dzīvi. Viņi tiešām ir dzīvi, viņi darbojās un nepagurs tādiem cilvēkiem arī gribas palīdzēt. Fonda ir Mareka Indriksona vājība. Ar to lepojas Talsi, kas Tetereva fonda locekli izaudzinājuši, bet Mareks ir priecīgs, ka tieši viņa dzimtajā pilsētai iepriekšējā projekta konkursā izdevies izcīnīt atbalstu pat divām organizācijām. Talsi joprojām ir čakli un ir rosīgi. Man ir gandarījums par tām lietām, ko varbūt savā laikā, nu arī es tā kā esmu no savas puses, ierosinājusi un ka viņas turpinās, kā arī, protams, ir nākušas jaunas. Tas varbūt liecina par to, ka nevalstiskās organizācijas labi sadarbojas pirmām kārtām savā starpā un viņas ir gana stipras un gana aktīvas, lai gūtu finansējumu. Līdz šim kopienu iniciatīvu fonds ar Tetereva ģimenes atbalstu piešķīras līdzekļus 12 pensionāru un 7 māmiņu organizācijām visā Latvijā. Jaunais līgums paredz vēl 22 tūkstošus latu, taču mecenātisms nebūtu nav uzplaucis tikai dišķibeles laikā. Iepriekš varbūt labdarība ir bijusi tāda klusāka, ka ir atbalstīts viens, otrs vai trešais projekts. Taču, teiks, bet to nav bijis mētiecīgs stāstīt. Tuvākajās dienās fonds izsludinās projektu konkursu, kur Latvijas reģionu nevalstiskās organizācijas varēs iesniegt pieteikumus. Sanita Liepiņa, Dace Mieriņa, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija. Pēc viesošanās Talsos miljonāri bija tik aizkustināti un sajūsmināti par redzēto, ka ir nolēmusi brīnumiņam un pensionāru biedrībai nākamos divus gadus piešķirt vēl papildus līdzekļus. Bet tikmēr Talsu otrā vidusskola gatavojās savām 35 gadu jubilejas svinībām. Turklāt pārsteigumi ir gaidā ne tikai salidojuma dienā, bet visu nedēļu. Jubilejas nedēļa uzsāk svētku līniju Es mostos, uz kuru būs uzaicināti ne tikai skolēni, bet arī pirmā izlaiduma audzinātāji un paši pirmie otrās vidusskolas absolventi. Aktīvā rīta rosma visiem mūsu skolas skolēniem, skolotājiem un arī visiem viesiem. Jo, ja mēs mostamies, tas nozīmē, ka rīts ir jāiesāk ar rīta rosmi. Trešdien Talsu otrā vidusskola izies ielās. Skolas pašpārvalde kopā ar fotopulciņu biedriem izveidojuši īpašu stendu, kur katrs interesents varēs nofotografēties. Un lai arī cilvēki vēl zinātu, ka mūs arī pilsētā zinātu, ka mums ir tāda svētku nedēļa, tāpēc mums ir tās aktivitātes Talsu centrā. Un tur būs koncerts, plus vēl tāda aktivitāte nofotografēja sevi. Ceturtdien un piektdien turpinoties svētku gaitā notiks dažādi konkursi un pasākumi, kuros tiks iesaistīti gan vidusskolnieki, gan paši mazākie skolas iemītnieki. 12. klases skolēniem
Ceturtdien ir uzdevums jaunāko klašu skolēniem veidot tādas kā audzināšanas stundas, kurās mēs iepazīstinām ar skolu, skolas vēsturi, dažādiem faktiem, protams, pasniedzam to atraktīvu. Līga balga ir gandarīta, ka skolēni un skolotāji spējuši veiksmīgi sadarboties. Es gan visiem cilvēkiem, gan arī mūsu skolā gribu novēlēt, lai mēs nepazaudētu šo tādu mīlestību vienam pret otru un to iecietību. Vēl šobrīd skolā ir svarīgi gatavošanās darbi, bet nākamajā nedēļā Talsu otro vidusskolu piepildīs kādreizējo skolēnu atkal tikšanās prieks. Paula Negriba, Mārcis Šēners, Talsu televīzija. Lauris Freibergs un drosmīgākie Baltijas piloti ielūdz uz Battery Supercars Kandavas lielās balvas izcīņu motokrosā. Svētdien, 19. septembrī, Kandavā, MotoX mototrasē. Sacensību atklāšana 12. Skatītājiem fanu skrējiens. Ģenerālsponsors enerģijas dzēriens Battery. Sponsori – Būvnieks, Elpa, Kandavas novada dome, Pro Air Motors, Purefood, Rujens saldējums. Pasākuma atbalsta – Motu, Kurses laiks, Kurzemes radio, L'Oreal Garnier, Merilds Pickwick, Emsport.lv, Multimoto, Valinta, Wilders un žurnāls klubs. Paldies, ka bijāt kopā ar mums. Vēlu jums jauku nedēļas nogali un satiksimies atkal nākamnedēļ. Šai pašā vietā, šai pašā laikā.